Artūrs Šiškovs ir elektrovilciena mašīnists. Tikai atšķirībā no ikdienas darba, kurā pa Latviju jāpārvadā pasažieri ar jauniem vilcieniem, šoreiz Artūrs vada baložu kūdras bānīti. Līdzīgi kā citiem entuziastiem, viņam tas ir prieku radošs hobijs. Ņemot vērā to, ka vecie vilcieni visi no eksploatācijas ir izvesti, te ir iespēja vēl, kā saka, tā pēdējā vieta, kur var ap pneumatiskajām bremzēm pabremzēt un pieskarties pie dzīves vēstures. Baložu kūdras muzeja dzelzceļu brīvprātīgie entuziasti izveidoja 2013. Gadā, saprotot, ka ir nepieciešams saglabāt kādreiz kūdras ieguvēju uzbūvēto dzelzceļu. 10 gadu laikā ievērojama auguzi šaursliežu dzelzceļu kolekcija, kurā ir pat 5 dažādu veidu pasažieru vagoni. Ir apskatāms gan padomu laika mantojums, gan no jauna uzbūvēts tāds vagons, ar kādiem cilvēki tika pārvadāti pirmās Latvijas laikā. Interesants eksponāts ir arī vagons, kas paredzēts strādnieku ēdināšanai. Vagons bija pilnīgi autonoms, tātad viņam ir malkas krāsns. Caur šo malkas krāsni reizē tiek sildīts siltais ūdens, var nomazgāt rokas, augstais siltais ūdens, viss kā vajag. Zem vagona apakšā ir pagrabs priekš dārzeņiem, lai glabātu. Un tālākajā dienas tamburā bija arī leduskapis. Burtiski ledus skapis. Nevis ar elektrību darbināms, bet kurā iebar ledu un tad tādā veidā dzesē produkts. Un akumulātoru baterijas apgaismojumam. Viens no brīvprātīgajiem, kas iesaistījās šī mantojuma saglabāšanā, ir Edgars Āboliņš, kurš ikdienā strādā pie datora. Man pašai meita labprātīgi brauc un piepalīdz gan kā konduktors, gan ar maziem darbiņiem, gan ar visu ģimeni. Mēs šeit braucam, strādājam, talkojam, kokus vācam. Ir tīpaši ir sēdošs darbs, tu tajā svaigā gaisā, teiksim kā šodien. Spīd saulīte, ir patīkami, tu vari padarboties, īsportoties, tev nevajag iet uz dārgu sporta zāli, tu vari nākt te un darīt kaut ko liederīgu un kas arī paliek nākošajām paudzēm. Apmeklētājiem muzeja neredzamā daļa ir depo, kurā tiek novietota vagoni un lokomotīvas. Līdz rudenim te tiks pārbūvēta piebraukšanas ceļa, jo padomu laikos tie uzbūvēti uz kūdras un grim iekšā. Šobrīd kopējais dzelzceļa līnijas garums ir aptuveni 1 km. Muzeja apmeklētāji gan vēlas, lai to pagarina. Šīta līnija patiesībā ir bijusi līdz pat Dzirdniekkalnam. Mēs tā kā nogriezāmies no galvenā ceļa nost uz ceļa, kas aiziet uz lauka, bet galvenais ceļš cauri alejai taisni līdz pat Dzirdniekkalnam, tā viss ir bijusi Bānīšu stiga. Un tas ir tāds mūsu tālajošs savukārt sapnis, kādreiz ceram, ka uz turienu kādreiz to dzelzceļu arī atjaunot. Sapņi mēdz piepildīties. Lai tas notiktu, ik viens interesants var iesaistīties kā brīvprātīgais, ziedot savu laiku. Ziedot var arī finanšu līdzekļus sliežu ceļa iegādēji. Mēs šādus te gatavus sliežu posmus kā konstruktori varam iegādāties no kūdras dzelzceļa, kas ir tikko slēdzis savu darbību. Un līdz ar to tie ir tie, pie kuriem mēs vācam šos te līdzekļus, un šāds te viens metrs izmaksā 20 eiro. Savukārt mums tas ir vērtīgs materiāls, pat ja ne uzreiz, lai uzliktu, bet tā čupiņa var stāvēt šeit, viņi vairs nepazudīs, viņi neaizies lūžņos. Visi biedrības Bānīšu draugu klubs saņemtie līdzekļi gan par biļetēm, gan ziedojumiem tiek novirzīti muzeja ekspozīcijas uzturēšanai, paplašināšanai un sliežu ceļu izbūvei. Tādējādi saglabājot šo vēsturisko liecību, pieejam arī nākamajām paudzēm. Ulds Birziņš, Kārlis Kempels, Latvijas televīzija.